Uz Latvijas kara muzeju ir atvesta izstāde no Kijivas Nacionālā Ukrainas otrā pasaules kara muzeja, kas liecina gan par okupantu armiju, gan par varonīgajiem Ukrainas aizstāvjiem. Izstādē ar nosaukumu Cīņa par Ukrainu, ko atklās šodien aplūkojam profesionāli fotogrāfu uzņemtie varoņu portreti, kā arī kara laikā Ukrainā atrastās lietas kara laukā, dokumenti, pārtikas krājumi, arī sliktais apģērbs, nogalināto apāvi, kas liecina par okupantu armijas nožēlojamo sadzīvi un par propagandu. Vienlaikus aplūkojam arī latviešu mākslinieku izstādi Kara vaibsti un Madonna ar bērnu, kuras laikā iespējams piedalīties maskēšanās tīkla izveidē. Ieskats izstādēs Anetes Lesītes sižetā. Ienākot Latvijas kara muzejā, skatītājs jau kādu laiku sagaida Ukrainas kara darbībā cietušais apvidus auto Orļiks un Twitter konvoja nodotās kara liecības muzeja krājumā. Savukārt no Ukrainas tiku atvesti Kijevas Nacionālā Ukrainas otrā pasaules kara muzeja eksponāti un izveidota izstāde Cīņa par Ukrainu. Mēs visi zinām to, ka Krievijas spēcīgākās ieroču sistēmas ir informācija un mediji. Un arī mēs muzeja esam mediji, kuri var kalpot savas valsts aizsardzībai. Un tieši tāpēc mēs sadarbībā ar Ukrainas Nacionālo otrā pasaules kara vēstures muzeju veidojam šo izstādi, lai stāstītu par kara nežēlību, lai stāstītu par Ukrainas varonīgo pretošanos Krievu ordai. Tā arī cīņa par brīvas un demokrātiskas Eiropas un pasaules vērtībām. Izstādi veido divas sižetiskās līnijas. Viena ir ienaidnieku uzbrukums, bet otra – aizstāvi. Viņu portreti atklāti, labestīgi un drosmīgi lūkojas uz mums. Gar sienām jūs varat redzēt fotogrāfijas, kuras ir tapušas projekta laikā. Pagājušā gada vasarā, kad muzeja kolektīvs kopā ar zviedru fotogrāfu Andžeju Markeviču devās uz frontes līniju vietām un fotografēja tur esošos karavīrus. Telpas centrā ļaunuma impērijas sarkanajā zvaigznē atrodas kaujas laukā kritušo ienaidnieku zābaki. Bet zenīta raķešu kastēs izlikti propagandas materiāli, apģērba fragmenti, dienas grāmatas, vēstules un citi artefakti, ko Ukrainas kara muzeja kolektīvs vācis lauka ekspedīciju laikā Ukrainā. Šeit jūs varat redzēt dažādus propagandas materiālus, formas tērpus un pievērsiet uzmanību, cik tiešām zemes un novecošas kvalitātes šie tērpi ir. Arī mācību materiāli, kas ir lietoti skolās okupētajās teritorijās. Šie ir propagandas materiāli, arī vēlēšanu materiāli, kur ir savākt vienā no skolām. Jūs arī varat redzēt šo skolas solu. Un mēs aicināsim arī izstādes apmeklētājus droši pa viņiem staigāt. Latvijas kara muzejā aplūkojams arī divu latviešu mākslinieku izstādes – Ievas Ādamsonas instalācija Madonna ar bērnu un Viļņa Henriksonas zīmējuma un gleznas kara vaibsti. Katram cilvēkam, kas atnāks uz kara muzeju, būs iespēja palīdzēt Ukrainai, arī veltot savu darbu un taisot maskēšanās tīklu, ko ļoti, ļoti gaida Ukrainā. Bez tam pie kara muzeja degs gan sveces, bet pašā muzejā cilvēki sagaidīs mūsu slavenais Orļiks un būs neliela izstāde ar kara muzejā esošajiem krājumiem jau no Ukrainas Krievijas kara. Atgādināsim, ka ieeja Latvijas kara muzejā ir bezmaksas un šodien muzejs strādās līdz 9:00 vakarā. Anete Lesīte, Igors Tūns, Latvijas televīzija.